Čau, esam atpakaļ, spēlējam otro daļu, viņš jau sen filmē otro daļu, tas nekas. Sveiki! Tie, kas redz tikai otro daļu, saku jums sve, tikai saku jums sve. Man viņi sauc zvedi, mazliet par dubkrēt. Sveiki visiem šeit! Šeit šerosē no... No Ubercraft. No, šeit šerosē no Ubercraft. Arī tāds eksistē? Nu, no, domā, kaut, kaut kāds tāds man reik, bet vai Latvijas... Zeltanija! Bet vai latviešu diez vai? Mirsi. Nē, nē, nē. Fuck, jā. Es meklēšu tevi. Saku, neatradīs. Vienkārši tev jāsaka, kur tu esi. Es esmu pašā sākumā. Man vajag vairāk golden apple. Es esmu ūdenī. Jā, es arī gribu golden apple vairāk. Man gašo golden apple. Mums uzbrūk zeltanijas laiku. Tā viņa māka mēstiņu, jau? Yes, trāpīju. Hā, nešau neviens man, nešau neviens, nešau neviens, nešau. Varšaus. Iespēc. Zaļais! Pats uz zaļais. Lotu tu! Mēs esam zaļais, apcīt. Jā? Jā, lai izmirsi, jā. Nu, tu neesi, es esmu zaļais. Ā, ok. Es saku, mēs kā esi un tava komu. Sabība, Idā! Idā. Tas bija Minecraft orgasm. Tas skaņas. Idā. Oh. Dā. Man kaut kāds Mario sit. Viņam šis teniks ir Mario. Damn it. Mario ho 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 ho. Jo ho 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 ho. Mario ho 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 ho. Mums īgoļam. Paradontax. Para mom... Para momentus. Mēs esi te Martinu. Martins. Martins. Martin. Martins. Martins. Rutuls. Nu man... Rutuls! Rutuls, jā. Zini, kas ir pats vērtīgākais, ko var darīt video, ka plaikā es mandarīnu pie mikrofona. Kāpēc man garšo mandarīnu? Nu, nē, nu, tā skaņa. Jā, jau, kur pie vēlna? Ak, Dievs, es jau gan iznosmāk uzmetot enderpēli. Es uzmet zem tā kā bloka enderpēli. Au, kāpēc man tas ir sarkanais, jo esam zilais? Tu nomiri. Tu arī mirsi? Tikai neūden, tikai neūden, tikai neūden, tikai... Fuck. Tikai ūden, tikai ūden. Stand creepers, lai arī kas viņu būtu. Kas tev nepatīk ūdenītī? Tīrā ūdenjā. Jā, fuck. Kāpēc es to daru? Ah. Golden apples var dabūt pa brīvu. Jā, to mēs izzinām. Beaten frame'iem. Kur tāda ir? Ui, es gan izskatu no... Man fail. A tāda ir te, ka tu metu ender pearl pie ūdens. A, tieši neesmu ūdeni. Čau, sarkanai. O, zaļais, čau, zaļais, man lago. You're done, son. Ā, nē. O, man viena dzīvība. Ā, zaļais, tu esi mans. Varbūt esmu kādam citam. Tu arī potions var dabūt. You're mine. Te ir sugars. Te ir daudz potions. Kā var no item frame'iem kaut ko dabūt? Kas? Tur ir levers vai buttons vai vēl kaut kas. Grim. Skaidīju, es mēģināju uzspēst uz item frame'iem. Čau! Es neko šodien nepārdod, piedod. Es esmu zilo pusē. Esam bārā. Tu esi mājās? Bārā! Bārs nav manas mājas pagaidām. Pagaidām. Jā, es neko nedabūju. Kaut šķi paldies visiem, kas skatījās, saka zveida nevis šitos... Biegamies nākošajā video, kad pārstāsim, kas tas tāds varētu būt. Man nav nopietni jausmas. Tu beigsi? Tas būs... Nē, es nebeigšu vienkārši feids filmēt. Kaut šķi... Spiežu to un to es nesteigšu, ko jūs zinat, ko kuru četā. Es beidz filmēt, bet es jau projām esmu sīkta video, ka šī esi behind the scenes, kroču. Paldies, ka filmē man behind the scenes. Speciāli channel priekš manis uztaisīt. Ā, tu biji domājis arī par sevi. Bet kurš tu, kur tu, kurš tu kaut ko grib dzirdēt par sevi? Jā, vai ne? Esmu asverīgs, jo man... Es neesmu tik populārs manis īsti vēlreiz. Tu esi asverīgs. Ui, tēt! Skills. Palīdzot! Ko
aizmirst to, ko es pats nefilmē. Neviens vairs neredz, ko es daru, tik tisi tikai dzird mani. Jā. Nu, sienā. Es iešu gulēt. Never fuck. Tu biji gultā iet? Jā. Kāpēc man ir kurkā? Reko Nitske Dorners. Tu biji kāds Nitske Hero. Es tu čām skinu tam darmu, saka Dievs. Tāpēc ir ten gulē. Netrāp. Trāpīt gan. Smuki! Tās tie tevi sound efekti. Jā. Uber. Davies iešu tikai pie zilajiem. Tik žēl. Skatīsim pa balkonu. Ai. Tā, kur ir zila zaļie? Pērtiķi, mērkaķi. Reku viņi ir. Zvede! Thunderclap. Tereteč, terete. Kas tu man pazaudēji? Nē, man novāc. Es būšu ūdenī. Nē! Lekučaļi. Jā. Au! Nē! Minecrafters! Es vēl projām esmu dzīves kopš tā brīža. Tev gan laimējis. Man šitā man pīpus nē. Nē, ir vienkārši jāmāk spēlēt. Nav tā, neiet vai iet, es vienkārši sačīpā no skillu. Un tu esi noobs un esmu pro. Visi mēs noskaidrojam, tiks man par to vairāk nevadāsim. Martins! Atkal Martins! Martins! Minecrafters! Nu ha ha ha. Nē, tu man netrāpīs, netrāpīs, ne... Zināju, ka tu man netrāpīs. Nepastvērpēst. Nē. Galīgāk ir snūps. Davai. Kur man ir pēle? Tu jā. Jā. Tu snūps. Varētu būt. Man pazudz ender pēle. Es miesprūstu. Nē, tu vienkārši viņa nomet un par zemājas, bet uzrakst šķērts šķērts kill. Varēja vienkārši nokrīt lejā. O, nē, es dabu itemus, krīt lejā un es nomirst. What the fuck? Sir. Tev fail sanāca, nekam. Jā. Laikam. Nā, es īsti pārliecināts, bet laikam tev būs fail. Dane... O, nē, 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 nē. Daniels, Es nezinu, ka tu zināt. Dana Martins. Dana Maliris, cepa, kap, 45. Kā tu sauc visu Niku, tas nav kaut kāds bingo. Bingo. O, es tik pie zaļējiem. Šerošā! Ej projām! Ej projām! Es tik pie zaļējiem! Nav labi līdzi! Stūrītīs tam nosit. Tieši, es tev pusi. Es tās gribu sistis, un tiešām sāku, ka es tev apu. Es tikai pie tevi smeklēju, tagad tevi katru reizi būšu tavs stalkers. Nē, man jau nošita. Jā, es tevi redzēju. Man jau nošita. Te būšu tur. Bet niņķi, jo... Esam pie jūsu ūdens. Jā, mēs arī. Mēs arī? Jā. Esam pie jūsu ūdens. Nē. Zvede! Pats tu zvede. Ai, fuck you! Ai! Tā nav labi šaudīties. Mamu! Jā, izties tev nocit. Kārtīgi pieēdos. Cik viss ir. Kur tagad esi? Esmu ūdenī. Kur komandas par uzvaru izstāst, ka zaļē? Ups! Dīvaini. I'm back. Tu esi atkarīgs. No kā? Tu esi atkarīgs. No kā? Tu esi atkarīgs no manis. Esmu atkal bārā. Mums tikai nebūtu. Apgriezīs visus. Tu. Apgraizīs visus? Jā. Labi ideja apgaizīt visu. Es kaut kādu bāzi nav nejāsums. Pakam sarkanē, nē, zaļi. Es tikko visu, kas bija bārā nosi. Es biju citā bārā, piedā. Nekas būs jau labi. Ka daudz zaļo. Jauki. Ko man tagad darīt? Gaidīt kādus. Kāds skors? Zīlē uzvar.
O, kapšies pieci. Kuram es zaudēšu. Mēs tubojamies jums skolaram. Nē. O, te viens šāds saudz kaut kāds. O, es pa vainiem rāpjos. Gar mapu. Es parasti nevarētu no mūkstiem, bet nē. Jā. Kāpēc gan ne? Jā, ir uzvarē. Tā smuki. Ko tu uzvarēji spēli? Čau. Nu, tu nesaki, ka tu uzvarēji, tu nošā. Nu, čau, nosit. Tu nošāvi. Šeit tu drīkst tikai šaut. Nē. Vajadzētu kādu mapu, kur tikai bovi. Ir tāds. Anne nav gan. Nē, nav. Nē, nu ir tāds ETC nav. Tik tu vēl ilgi ņems? Es nezinu, vēl uzsīt. Cik tev ir? Es nezinu. Tu nevar apskatīties? Nē. Tad tu nevar apskatīties. Krīt ārā. Yes. Un... Ai. Baby, we keep our and baby, we... Mini kebit. Kāds kebabs? Kebits. Ui, daudz sarkanā aizdaudēšu. Ui, kāpēc tur keret? Tik daudz sarkanos pasaules ir. Bet jā, man viens paldies, no tiem... Paldies, nē. Jā, es tagad ēdīšu mandarīnu mikrofonu. Es šito arī beigšu otro. Nē, pagaid, es mizdoju mandarīnu. Labi, es gaidīšu, cik mērķi zēd apēdīs mandarīnu, tad es beigšu kaut ko līdzīgu video. Nē. Nu, tas nav reāli, šitien izdzīvot. Vēl 2 minūtes mapiet. Lagi. Dzeltenie nevienu nekalo, paskaties. FK viss sēž, laikam. Un te bija šādos, neaizmirst laiku subscribot favoritot, neaizmirst subscribot arī izvedēm un tiksimies nākamajā video. Čau!